Esiet sveicināti šeit, Specially for Latvians. Un šodien es jums iemācīšu salikt Cube Extreme un Cube Ultimate. Sāksim. Pirmo es jums iemācīšu salikt Cube Extreme. Cube Ultimate ir tas pats, tikai bišķīt grūtāks. Jums būs viņu vieglāk saprast, ja jūs no sākuma iemācīsieties to. To noliekam malā un vispirms viņu samaisam. Nu lūk, esam samaisījuši Cube Extreme. Tātad, pirmais solis izvēlaties vienu krāsu. Es ņemšu dzeltino, jo tur ir Mefferts logo virsū. Jūs atrodat jebkuru gabaliņu, piemēram šo, un ieliekat viņu pie dzeltenā. Tad jūs skatāties. Te ir jābūt atkal dzeltenam, un, un kas būs šeit par krāsu, tas ir jāskatās pēc šitās krāsas. Tātad, piemēram, tātad šeit vajag dzeltenu un ar tādu zaļo krāsu. Tātad, te tāds ir dzeltens un ar tādu zaļo. Mēs viņu iebīdam tur iekšā, bet viņš ir apgriezts. Kā viņu apgriezts? Apgriezt savādāk, jūs viņu aizmetat kaut kur projām, tad pagriežat aiz viņa to pusi, un iegriežat iekšā. Un tā izdarat ar visiem stūrīšiem. Tātad, ko jums darīt, ja, piemēram, jums ir pēdējais gabaliņš, un viņš ir apgriezts? Tātad, jūs viņu gribat griezt, bet tad jūs samaisīsiet to, bet par to neuztraucaties. Jūs viņu pagriezīsiet, iegriezīsiet vietā, netraumējot to, un tagad iegriezīsiet to ten atpakaļ. Un jums ir salikts krusts. Tālāk jums ir jāsaliek lūk šie ten centri. Te ir vienkārši algoritms, jūs skatāties uz augšējo centru un skatāties, kur viņu jāiebīda. Te ir zils, atrodam, te nav zila, te piemēram ir zils. Tātad viņš ir jāiebīda šeit ten iekšā. Jūs turat viņu šādi un izdarat šādu algoritmu. Tā. Tā, tā un tā. Un jūs esat viņu iebīdījuši iekšā. Ja jums augšējā krāsa ir pareizi, un jums nav viņu, kur iebīdīt, tad turat kubu kā gribat un izdarat algoritmu. Un šādi daram, kamēr saliekas viss kubs. Piemēram, te ir zaļš, šeit ir zaļš, te ir balts, tādu. Vispār viss ir salikts. Tātad, nākamais solis ir salikt lūk šos ten četrus stūrīšus. Pirmais, kas var jums gadīties, ir tāda diagonāle. Jūs to diagonālu turēsiet šādi, un jums vajag tā, lai šim gabaliņam, tā krāsa, kam ir jābūt augšā, būtu pret šajieni. Tagad viņa ir pret jums, nu, nav pret jums, tātad jums ir viņš jāapgriež šādi, lai būtu tā un tā. Un tad izdaram to pašu algoritmu, ko mēs darījām iepriekšējo tikai divreizes. Tātad tā, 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 un vēl vienu reizi. Tā, tā un tā. Tālāk jūs nonākat pie šādas pozīcijas, kad divi ir šeit. Un divi ir šeit. Jūs tos divus, kas ir salikti, tā kā kopā jau, ja? Jūs viņus turēsiet, lūk, šeit, kreisajā pusē būs, un izdarīsiet to pašu algoritmu. Otru reizi. Un kā redzat, jums ir salikti visi krusti un tie stūri augšējie. Nākamais solis ir salikt centrus. Parastam jam Cube tā nevar būt, bet šim viņš ir Extreme, tāpēc viņam tā var būt. Tātad, šis algoritms viņš izdarīs tā, ka divus apgriezīs pa 180 grādiem. Tātad, jūs atrodat, piemēram, divus, kas ir
Nepareizi. Šis ir nepareizi, jo rekuru pēc mazajām maliņām varat redzēt, ka viņš nesader. Un šis ir nepareizi, kā redzat, viņš nesader. Jūs viņus abus turēsiet šeit, lūk tā, un tad izdarīsiet šādu algoritmu. Un otru reizi uz augšu, uz augšu, uz leju un uz leju. Pēc tam, kad jūs to divreiz izdarījāt, jūs pagriezīsiet šādu priekšu pulksteņu rādītāju virzienā. Un tad atkal tikai uzmanieties, nesāciet atkal ar to pusi, bet sāciet ar to. Tā, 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 otra reize, tā, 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 tā. Un atpakaļ. Un kā redzat, tagad viņi sadarās pēc krāsām. Un tā jūs izdarat ar visiem, kas ir nepareizi. Ja jums gadās šādi, ka ir apgriezti nevis divi blakus esoši centri, bet viens tur un viens pavisam pretējā pusē, tad jūs to pretējo, to aizmugurējo, iegriežat viņu tur, ja, tā lai viņš būtu šādi ten blakus. Un tad, kad izdarīsiet algoritmu, vienkārši pagriezīsiet šo ten atkal atpakaļ. Un jums būs salikts skew, extreme. Tad jūs esat salikuši skew extreme, varat ķerties pie nākamā skew ultimate. Jums liksies, ka šis ir ļoti grūts, jo viņam ir daudz plaknes. Tikpat daudz kā Megamixam. 12. Bet viņš ir daudz vieglāks. Saliekās tieši tāpat kā Cube Extreme. Tikai tas ir Cube Ultimate. Bišķiet grūtāks. Tātad. Ķersimies klāt pie pirmā soļa samaisīšanas. Nu lūk. Kad esat samaita... Nevis samaitājuši, samaisījuši Skill Ultimate. Samaitājuši. Nē, samaisījuši Skill Ultimate. Kā varat redzēt, šis ir centrs. Jums tas liksies smieklīgi. Tā kā manai mammai, kas tagad filmē, bet tās ir centrs. Un viņam apkārt ir 1, 2, 3, 4 stūrīši, kā šeit. Redzat? Un tā jūs saliekat viņu tieši tāpat kā Cube Extreme. Es jums bišķīt paskaidrošu dziļāk. Tātad... Jums ir jāatrod, piemēram, šis stūrīts. Kā jūs viņu atrodat? Zils un tāds rozā. Atrodat zilu ar rozā, lūk šeit zils rozā, un ieliekat viņu tur iekšā. Ja jums viņš ir apgriezts, jūs viņu aizmetat prom, pagriežat šito kaut kā, mēģinat iegriezt iekšā, un jums ir salikts. Un tā jūs izdarat ar visiem četriem stūrīšiem. Tātad, tad, kad jūs esat salikuši pirmo pusi, jūs viņu noliekat aiz apakšā un, kā redzat, augšā ir ar šādām krāsām. Jūs atrodat kādu krāsu, kas ir uz šīten gabaliņa, šeit ten. Te ir zils, piemēram, te nav tādas krāsas. Tur nē, balts. O, re, kur ir balts. Tātad. Jūs viņu turat tā un izdarat to pašu algoritmu, kas Cube Extreme. Un jūs ielikāt šo ten vietā no augšas. Un tā dariet, kamēr saliekas visi četri centri. Nu ko, tad, kad jūs esat salikuši centrus pareizi vai nepareizi, jo tāpat beigās ir tas algoritms, kas apgriež viņus. Ja? Lūk, redzat. Visi centri ir pareizi. Tālāk jums jāsaliek šie četri augšējie stūrīši. Tātad, kā jūs viņus saliekat? Jūs zināt divus
divas iespējas, kādas var būt uz Cube Extreme. Un tad jūs, pirmais, ko darat, jūs izdomājat, kas būs augšā. Piemēram, šim gabaliņam augšā būs šis, tāpēc, ka viņš jau ir pareizi ielikts, ja, tātad augšā būs šis. Un ko jūs varat konstatēt, ka vienīgā pozīcija no šīm divām var būt, ka augšā ir vismaz viens. Tātad augšā būs arī šeit viens. Labi, es paskaidrošu līdz galam. Tātad, jūs uzliekat pirkstu uz tiem, kas var būt augšā šeit, lai šitais, lai noskaidrotu, kurš būtu, kura krāsa no šīm būtu augšā. Jūs izdomājat, tātad te ir rozā, tātad šis ies tur, tātad tas ies tur, un tātad šitais būs augšā. Tātad turēt uz viņa pirkstu, un tālāk šeit jau ir salikts, tātad augšā ir tas, un šeit vajag to tur, tas ies tur, un tas ies tur, tātad šitais būs augšā, un ko jūs varat konstatēt, ka šeit būs lūk tā, ka ir tāda diagonāla rekur, un ka šeit ir jums viens šeit pretim jums. Tātad, turam kubu lūk šādi, un izdaram šo algoritmu. 1, 2, 1, 2. Otrreiz, 1, 2, 1, un 2. Tālāk. Jūs darat tāpat. Tātad augšā būs tā šeit, tālāk augšā būs lūk šis, tālāk augšā būs tā lūk šis, un tālāk augšā būs lūk šis. Tātad lūk tā. Un ko jūs varat konstatēt, ka šeit ir divi tie ten, un šeit ir tā. Ko es te? Vot šitie ten. Un šie ir divi tie ten, kas ir jau kopā saliktie. Tātad, mēs viņus, tos divus saliktos, turam lūk tā, kā parastajās Cube Extreme, un izdaram šo algoritmu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, un 2. Un jums ir salikti visi stūrīši. Tālāk, kas jums atliek, ir salikt lūk visus šos ten četrus. Un tātad darīsim to algoritmu, kas samaina divus visu laiku. Vai arī ir vēl viens algoritms, ko es jums neiemācīju par Cube Extreme. Tātad. Ir tāds algoritms, arī Cube Extreme to var izmantot, ja ir četri nesalikti, lūk šādi ten, ka viens ir augšā, viens ir tev pretī, viens ir sānā un otrs ir šeit sānā, turam tā. Ja, un ar darot lūk šo ten, atkal šo ten algoritmu, ko darījām visu laiku, vienu reizi, divas reizes, trīs reizes, četras, piecas, pēc sešām reizēm viņš saliek, tie stūri sagriežas visi četri, bet ja jūs nezināt, kā turēt, lai samainītu divus, tātad divi stūrīši šeit, tie divi nesaliktie tur, ja, un tad šito ten grozam, šito ten, un tā priekša būs lūk šitā ten. Tas arī viss par šiem diviem kubiem, Cube Extreme un Cube Ultimate. Paldies, ka skatījāties mūsu video, spiediet like, subscribe, un kā vienmēr, spēks ir kubos. Ceru, ka šis video jums palīdzēja salikt šos abus kubus. Ceru, ka skatīsieties vēl mūsu kanālu. Uzredzi! Čau!